Vakardienas sanāksme, kurā tikās Liepājas teātra aktieri, teātra vadītājs Herberts Laukšteins un Liepājas pašvaldības pārstāvi, bija cerēta kā samierinoša un ar cerībām mierīgi vienoties par tālāko darbību bez īpašām izmaiņām. Bet pēc vairāku stundu sarunām tapa skaidrs, ka vienošanās nav panākta, un respektējot trupas lēmumu pārtraukt sadarbību ar līdšanējo teātra vadītāju Herbertu Laukšteinu, tiks iecelts pagaidu valdes loceklis, kā arī rosināts atklāts konkurss uz valdes priekšsēdētāju un mākslinieciskā vadītāja amatiem. Esmu veicis vairākas konsultācijas ar kultūras ministriju, kā kultūras ministrija rīkojās attiecībā uz savas pakļautībā esošiem teātriem, un es domāju, ka mēs šo padomu izmantosim, bet neprasiet man patreiz šajā brīdī recepti un ceļa karti, kā to darīt. Teātris ir vajadzīgs liepājniekiem, liepājas viesiem, lai baudītu šo kultūras brīnumu, un to var darīt tikai un vienīgi, ja ir atbalsts kapteinim un atbalsts komandā. Kolektīvā ilgstoši briedus sajūta, ka daļa no trupas nav sadzirdēta. Tāpat aktieri satraukti par kolēģu, aktieru Egonu Dambrovska, Madaras Viļčuks, Edgara Pujāta un galvenā režisora Dmitrija Petrenko aiziešana no teātra. Herberts Laukšteins izteiktos pārmetumus noraida. Pēdējais, kas sabrieda tas, ka viņš publiski pateica, ka nav vajadzīgs mākslinieckais vadītājs, ka viņš pats ļoti labi visu dara. Mēs viņu aicinājām uz sarunu, viņš pateica, ka viņš sarunu varēs turpināt tikai pēc pārvēlēšanas. Kādam jau ir jāpilda, jāpilda šī nu, repertuāra sastādīšanas funkcijas. To līdz šim esmu darījis es pats, un nu, mākslinieckais vadītājs man atsevišķi nav bijis. Liepājas teātris no ārpuses skatoties, nu, par viņu varētu lietot tādu vārdu kā stabils. Respektīvi, tas ir teātris, kas ļoti daudz sezonas ir ļoti paredzamā trajektorijā, vienā noteiktā kvalitātē, nu, tā teikt, attīstījies. Bet nu, šī paredzamība droši vien ir tāds apusgriezīgs zobens, un tas noteikti nozīmē arī to, ka, nu, ja mēs ļoti skaidri zinām, kas notiks uz priekšu, tad varbūt iztrūkst kaut kāds nu, potenciāls jauniem pārsteigumiem. Darba teātrī saplānot jau līdz 2027. Gadam, un Laukšteins cer tos īstenot. Viņš arī uzskata, ka iebildums par valdes darbu paudus vien daļa no Liepājas teātra darbinieku kolektīva. Jebkurā normālā situācijā periodiski izvērtēt, nu, kā ir norisinājies darbs, vai tas iet pa pareizām sliedēm vai nepareizām sliedēm, tas ir labi, un tas dod arī kaut kādu iespēju nu, tošiem pārvērtēt, radīt kaut kādas jaunas idejas. Herberta Laukšteina līgums ar pašvaldību noslēdz 3. septembrī. Lai arī kādi samilzušās situācijas risinājumi netiks pieņemt, teātra darbu jaunajā sezonā tas neietekmēšot. Līga Gaigala un Mikola Bastandžievs, Latvijas televīzija.